tagad mēs nekam neiedosim. Varbūt pat ir vērts, ja mēs stacijā, tā, tas viss izskatās, tas izskatās šitā. Slimnīcas vadošiem speciālistiem, jā, slimnīcas vadību, un pārnāk ļoti daudz lietas. Janis, par viņa vērtējumu medicīnas attīstībā Latvijā tuvākajos gados, gan par to, kas notiek tieši šobrīd, kā viņa redz šo reformu, cik daudz viņa ir iesaistīta šajā reformā, un kas viņa prāti ir pareizi, un kas viņa prāti ir nepareizi. Pārunājam arī par to pieredzi, kas iegūta iepriekšējos gados. Konkrēti, kāda pieredze ir no pirmās slimnīcas likvidācijas un kādas ietekmēs šeit tieši Gaisāras slimnīcas darbu. Protams, tas interesantākais bija iepazīties jauna uzņemšanas nodaļa. Un, ja jūs arī nācātu līdzi, es redzētu šo lielo kontrastu starp modernu, labi aprīkotu uzņemšanas nodaļu un varbūt tālāk pro veco Gaisāru, kam jau ir 30 gadu. Un Gaisāram stāv priekšā, protams, daudz rekonstrukcijas darbi. Tā varbūt tev var sanākt tāds šķēris, kad mēģinot daudz tieši uzdevumu veselības aprūpē uzkrautot vienlaicīgi ar rekonstrukcijas darbiem varētu būt pārāk grūts uzdevums. Bet saruna bija ļoti saturīga. Visi kolēģi, kas šeit strādā, sākot no vadības un arī vadošiem speciālistiem, ir gatavi iesaistīties reformā. Uz mani jautājumu, vai kāds ir pret reformu, visi pasmaidījumi teica, mēs esam pār. Mēs gribam labas kvalitātes medicīnu Latvijā un esam gatavi līdzdarboties tajā. Tā kā atziņas bija ļoti dažādas, bet tomēr visi tikšanās bija uz optimismu notas. Un es ceru, ka kolēģi bija arī priecīgi, kad valsts prezidents viņus uzklausīja. Prezidenta kungs, tagad lūdzu, jums ir iespēja palūkoties tādu tomēr profesionāļu aci. Kā jums šķiet diezgan daudz problēma tiek saistīts ar to, vai šīs slimnīcas spējas apkalpot to milzīgo pacientu skaitu, kas pēc reformas plāniem ir paredzēts. Kā jums šķiet, nu, tas ir iespējams? Galvenais pārmetums no slimnīcas darbinieku puses bija, ka plāni mainās gandrīz 30 gadu. Nemaz nerunāju, ka plāni mainās reizē ar katru jauno veselības ministru. Un slimnīca kā ļoti liela slimnīca spēja tam pielāgoties tikai ar ļoti lielām grūtībām. Un izskanēja pat priešlikums, ka būtu beidzot būtu jāpieņem likums par veselības aprūpi Latvijā, kam būtu likumīgs spēks vismaz 10 gadu attīstībai, kur nemainīt katrs nākošais ministrs un arī neraustīt līdz visu to veselības aprūpas sistēmu. Kā es jau minēju, daudz ko var izdarīt. Daudz labākajā līmenī nekā līdz šim, bet šim plānam ir jābūt definētām pa soļiem, varbūt pa pusgadam, pat ne tikai pa gadam, un vismaz 5 gadus, ja ne 10 gadus uz priekšu. Kādā veidā tā panē? Neviens no mediķiem neteica, ne, reformam. Visi teica, mēs gribam līdzdarboties, bet mēs gribam skaidru plānu, ja pretējā gadībā gan finansiāli mums ir grūti to pieveikt, gan arī tīri profesionāli medicīnas, ka mēs paskatīsimies arī uz tiem pašiem medicīnas kadri jautājumiem. Uz jautājumu radioloģijas, tātad diagnostikas nodaļā, cik jums strādā darba apvienošanas kārtība, teica, nu, mums jau nav daudz, tikai viena trešdaļa.
ka mēs pajautājām tiem, kas strādā intensīvā terapijā šajā jaunajā uzņemšanas nodaļā, teica, divas trešdaļas strādā vismaz divās vai trīs darbvietās. Un tad ir jautājums, kāpēc. Un vēl tika uzsvērts to, ka gan ķirurģija, gan arī traumatoloģija, kas šeit sāk attīstīties, jā, pietrūkst augsts kvalificētu kadru. Tātad mēs izgaismojās daudz citas problēmas, par kurām varbūt līdz šiem neviens publiski nerunāja. Un ļoti, ļoti tāda svarīga ziņa, ko es dzirdēju no kolēģiem, kad kopš ir sākusies reforma pēdējos divos gados Latvijas medicīnā, medicīniskās aprūpes kvalitāte tieši reģionālās slimnīcās, kam būtu jābūt centriem, tiem centriem, kuros koncentrējās speciālisti, ir pasliktinājies. Un tā gan ir slikta zīme, tas nozīmē, ka visas medicīnas aprūpes kvalitāte pasliktinās. Mums ir momentāli šis process jāaptur. Un es domāju, tas ir iespējams. Es nākošais jautājums teicu. Ko es domāju par to, ka šajiem nevis neatliekamies pacientus no traumatoloģijas slimnīcas, vai jūs to atbalstat, vai Jautājums jau nav, kur vedīs. Jautājums ir, kāda palīdzība šie slimnieki saņems. Un, es uzdevu viņam jautājumu, tie 2700 slimnieki, kurš šobrīd tas ir, ja viņi šeit tiec, ir 800 slimnieki, mēs zinu, tas ir tomēr divas reizes vairāk nekā klātnāks nekā līdz šim. Tādām debatījām ir jāsagatavojas. Un varbūt, kad šī jauna uzņemšanas nodaļa spēja to pielikt, bet kas ir tālāk operācijas dāles, kas nav rekonstruētas, piedodiet no šīs slimnīcas, uzcelšanas brīži, tad jau 30 gadus šeit nekas nav mainījies, ja? Tā prasa tālākos renovācijas soļus. Tas nozīmē, prasa arī naudas ieguldījumus un prasa arī tehnisko nodrošināšanu. Ja mēs nevaram pasliktināt šo kvalitāti. Runa ir par to, ka jā, reformām, jā, centram, bet būtu soli pa solim, ja? Un varbūt, ka dažos gados tas ir iespējams. Šajā gadījumā, es domāju, ka vajadzētu tā, kā mēs teicināt, no pirmā jūlija nodrošināt tieši šo pacientu. Es domāju, ka šobrīd ir jāiesaista visu interesēto slimnīcu kvalificētie ārsti un slimnīcu vadību un atrast risinājumu, kas ir samērīgs, bet piedodiet nevienā vienā, bet soli pa solim. Tā, lai galas rezultātā slimnieki būtu droši par to, ka kvalitatīvi tiek ārstēti ja, un ka viņa palīdzība saņem saulēcību. Cik lūdzu, vai slimnīca vērsās pie jums nutākotie palīdzības, es domāju, kā nepalīdzība slimnīca, nu kā bijušā vadītāja? Nu, protams, jums gribētu dzirdēt, ka es teikšu, zinu, jā, bet, ziniet, tā tas nebija. Tā tas nebija, jo es vairāk šeit satraucos par to, kā tiks veidot traumatoloģiskā palīdzība visas valsts mērogā un piedodiet tā lielākā muļķība bija tie trampumi, kas tādā tikai pa naktīm, ja? Atvainojot traumas gadās ir kurā dienlaikas stundā un sūtīt viņus pie ģimenes ārsts, tas ir tas pats, ziniet, ka nu, šeit pastāviet uz koridorā un pēc tam mēs jums atļausim iet tālāk pēc palīdzības. Jo ne jau ģimenes ārstiem ir šīs rengenotiskas iespējas, kas ir biežāk nepieciešams, vai sonogrāfiskās rengenotiskas iespējas, kas ir retāk, bet tomēr nepieciešams, kas vienīgi ir slimnīcas uzņemšanas nodaļās. Tā kā, nu, nepārdomāt, soļi jau bija daudz, nevajag man saistīt ar kādu konkrētu slimnīcu. Paldies, Latvijas televīzija. Jā, prezidenta, mums jau zirīšas izteicies, ka šīs plānotās reformas nav izdiskutētas ar profesionāļiem, tāpēc redzušās problēmas, kādas ir tās problēmas, kas ir. Tad vēlreiz uzsvēršu, šīs dienas saruna bija ļoti konstruktīva. Kolēģi nāca ar priekšlikumiem, un viņi bija vairākos desmitos. Ja to, kā iesaistīt tieši profesionāžas pamatvīstības plānu izstrādāšanā, gan to, kā mainīt, piemēram, universitātes slimnīcas finansēšanu, varbūt mainīt finansēšanu arī reģionālām slimnīcām un primārai veselības aprūpei. Ļoti, ļoti daudz priekšlikumu, kas ārsta vidē cirkulē, tad, diemžēl, nav sasniegusi dzirdīgas ausis. Tātad, ja mēs tā varam salīdzināt, ja kādreiz mēs runājam, vāru un sabiedrība ir zinām, atsešanātība. Tā varbūt šeit arī starp veselības aprūpes organizatoriem un pašiem darītājiem ir zinām atsešanātība. Augšas kaut ko mēģina darīt, bet nemēģina samērāt to, kas ir iespējams apakšā. Uz kādām reformām ir gatavi, kā gatavi ir palīdzēt tieši savu ekspertīvu. Ja interesants bija pirmās slimnīcas tieši likvidēsīs analīzes piemērs, ja, tad terapeitiskie slimnieki, kurš šeit pārstāja kardioloģiskos slimniekus, ja nemaldos precīzes skaidrs bija gan arī 800 slimnieku vienā mēnesī nokļūt gaidzēt slimnīcā, tad šo slimnieku skaits ievadām pieauga. Ķirurģija, kur praktiski tur netika likvidēta, vietā ir kaut kāds surogāts, ko sauc par dienu stacionāru un pēc tam par viesnīcu, ja, to skaits uz šeit nepieauga. Un faktiski arī traumatoloģiskās slimnieku skaits, faktiski, kur gāja tikai politraumas, ļoti nedaudz bija. Tad arī pirmās slimnīcas liktenes
pēc viņas likvidācijas, ja, un rezultāti, ka mēs esam iegājuši, ir analīzes vērts, tā ir tādas kļūdas nepieļaut, bet savukārt paskatītos, kāda ir iegūma un kā var pārdislocēt slimnieku plūsmas jaunos apstākļos. Paldies, ka pēdējais jautājums. Jā, ir jūs šī te asā kritika, ko jūs arī iepriekš veltījāt saistībā ar to, ka tas ir tomēr šī te nepārdomātā reforma varbūt solis tuvāk maksas izglītībai, ir plaši uzņemt arī politiķi aprindās un ir pat izskatījuši tādu mājienu, ka tas varētu ietekmēt jūsu izredzes tik tap pārvēlētam par valsts prezidentu, vai jums tas nebiedē? Politiķiem ir veiksmīgi izteikumi un ir neveiksmīgi izteikumi. Šis droši vien būs nesevišķi veiksmīgs izteikums. Bet, ja mēs runājam vispār par struktūrālām reformām, tad pirmām kārtām man iekšēja pārliecība ir, ka nepieciešams trīs lietas. Tos starp citu teica jau tajās reizēs, kad mēs runājam valdības sēdēs par šiem jautājumiem. Pirmkārt, reformām ir jāiet to, lai tās būtu izmaksu efektīvākas un kvalitatīvākas no valsts puses. Otrkārt, no pacienta puses medicīniskai palīdzība jābūt pieejamai un kvalitatīvai, tā kā kvalitāte. Un no ārsta, tad no mediķa puses, ir svarīga, lai šī vide, kur reforma gadā rodās, būtu kvalitātīva viņiem profesionālam darbam. Un visi šie trīs mērķi tiek sasniegti, tad uzstādījumi, pēc kuriem mērķi jāsasniegs, tad reformas būs veiksmīgas. Un tā ir mana attieksme. Un ja es šo neredzu, tad, protams, es reaģēšu vienmēr. Paldies, Latvijas rādījos. Atvainojos, paņēs jautājums par sadiem, vai jūs nemazat iespēju tur atvērt šo traumatoloģijas trompiņu? Katrā ziņā tas būtu plāna. Tā būtu viena no plāna sastāvdaļām, bet ja šeit jau ir kādi iedīvi, tad stradiņos, diemžēl, ir stāvies uzdrogs pacients ar lūzumiem, lūdzu griezties traumatoloģiskā slimnīcā. Tātad stradiņos tas ir vēl plānošanas līmenī. Bet, ja tiek plānotas jaunas uzņemšanas nodaļas, ja tiek plānotas, piemēram, rekonstrukcijas neatliekamai palīdzībai, tad jau saulēcīgi ir jāieplāno tas, ka tur būs tas traumas slimnieks. Tāpat kā šeit, saulēcīgi ir jāieplāno, kur viņi nonāks, kur viņi tiks operēti. Ja traumas slimnieki ārstēšanā ķirurģija ir 87% gadiem. Tie ir pagājušie gadi skaidri, ko esam sarpātījumi. Tātad ļoti augstā tad ir jābūt. Jāizglēba dzīvību, bez tam jāpamēr tas, lai cilvēks atkal būtu pārvietas spējīgs.